Rudenī uzsāka darbu jauns parlamenta sastāvs. Lai iezīmētu mūsu reģionam svarīgākās prioritātes un jautājumus, kā arī ieskicētu Latgales attīstības vīziju tuvākajiem gadiem, Daugavpils pašvaldība aicināja Saeimas pārstāvjus apmeklēt pilsētu. 16. Janvārī, atsaucoties uz šo aicinājumu, Daugavpili apmeklē Latvijas Republikas Saeimas vicespīkers Jānis Grasbergs. Vizītes laikā viesi iepazinās ar Daugavpilī īstenojamiem infrastruktūras uzlabošanas, uzņēmējdarbības veicināšanas, turismu un citu nozaru projektiem. Attīstības departamenta un pilsētas saimniecības un attīstības komitejas vadība iepazīstināja Saeimas pārstāvjus ar Latgales zoodārzu un inovāciju centra attīstības projektiem, iezīmēja pilsētas ceļu infrastruktūras uzlabošanas plānus, apmeklēja Ziemeļu industriālo zonu un jauno Šķeldes katlu māju TEC 3 teritorijā. Par svarīgākajām sarunas tēmām kļuva investoru piesaiste un pilsētas ekonomiskās attīstības jautājumi. Galvenais mērķis man vienmēr ir bijis pēc iespējas vairāk naudas dabūt uz pilsētu, lai mūsu pilsētas budžets netiktu iedragāts un mēs vairāk varētu attīstīties, izmantojot arī Eiropas Savienības struktūra fondu finansējumu un arī valsts palīdzību. Es sagaidīju augstos viesus uz šosejas A6, piebraucamā ceļa Daugavpils Nīcgale. Tas ir tāds vēsturiski, mums ir neremontēts un jau ārpus jebkuras kritikas atrodas mūsu ceļš, kas ir principā pilsētas vizītkartē. Šodien mēs esam runājuši par to, ka beidzot mums ir projektēšana, šī ceļa posma notiek, ko mēs tālāk darīsim, ir iepiesaista finansējums. Nākamais, ko mēs esam likuši pa pamatmērķiem, ir jaunas darba vietas un industriālās rūpnieciskās zonas attīstības. Esam apskatījušies, cik ļoti labi Daugavpili ir integrēta vēsturiski industriālās zonas un arī apkaimes, kur ļoti labi ir jauniem uzņēmumiem nākt vai arī ārvalstu investoriem nākšai un attīstīties. Kopējais vilciens uzskatu, ka mērķi ir sasniegti, vienojamies to, ka mēs arī iesniegsim savus konkrētos jau priekšlikumus nākotnē pilsētas attīstība, tur, kur mēs redzam valsts iesaisti, turpināsim tālāk strādāt ar valdību, lai piesaistītu finanšu līdzekļus Daugavpils pilsētas attīstībai. Saeimas pārstāvji atzinīgi novērtē darbu, kas paveikts Daugavpils industriālās attīstības virzienā un atzina, ka daudz augstas gatavības projekti, kas izstrādāti pašvaldībā, varētu iegūt valsts finansējumu, kas savukārt pozitīvi ietekmētu visa Latgales reģiona attīstību kopumā. Šodienas vizīte īstenībā pavēra tādu jaunu skatījumu uz Daugavpilu un parādīja to realitāti, jo mums ir tā, ka bieži vien mēs medijos dzirdam kaut ko vienu, un kad tu atbrauc klātienē apsties, tad varbūt redzi kaut ko savādāk. Un tieši šīs te lietas attīstības virzienā, kas ir nepieciešamas, lai pilsēta augtu un attīstītos. Šeit ir vēl daudz vietas, kur teiksim, ienākt arī tādiem lielākiem ārzemju investoriem, uzņēmējiem, un kad ir šie te pievadi un tas. Protams, ka jārēķinās, ka tas visam ir nepieciešams pretī budžets. Un skaidrs arī, kad mūsu attīstība, nu, Latvijā lielā mērā ir diezgan vēl joprojām atkarīgi no šiem te Eiropas projektiem un kā tie tiek ievirzīti. Īstenībā šī diena bija ļoti labs tāds arī ieskats tam, nu, ko vajadzētu iekļaut šajos Latgales plānošanas dokumentos, jo nu, skaidrs, ka šī ir Latgales lielākā pilsēta un Latvijas otra lielākā pilsēta. Un es domāju, ka nu, ir pienācis laiks tam iedzīvotājs skaitam sākt celties uz augšu, vai ne? Un tas būtu tas notiek, kā es redzētu Daugavpils attīstību. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.